Padziļinās elpošana, pēc tam no tā veidojās pastiprināta vielu apmaiņa, un galu beigās veidojas laimes hormons. No visām mums zināmām vietām šī ir labākā vieta, kurā būt 6. Vakarā. Kāpēc, ka mums ir foršā pieeja? Meitenes. Tad cilvēks kļūst skaists dziedot. Nedziedāt ir nestabīt. Tāpēc, ka var darīt kaut ko kopā ar vēl kādiem 45 cilvēkiem un ir forši. Tāpēc, ka man ļoti riebjās slaucīt grīdas mājās vakaros. Tāpēc, ka var laicīgi tikt prom no darba. Tāpēc, ka tieši šajā korītā varēs īstenot tās muzikālās ieceres. Šeit ir jādzied daudz un ļoti augstā līmenī. Tāpēc, ka mums ir pašiem savas sienas apreizītas. Tāpēc mēs nepazīstam mirstošu, vienkāršu mūziku. Mums ir dzīva mūzika, ko mēs mīlam. Tāpēc kā es tā atpūšos? Tāpēc kā? Es jau palīgus uz krāsnes sabīnīs. Tāpēc, ka gan koncertos var uzkrāsēt sarkanas seksīgas lūpas. Kāpēc? Tāpēc, ka pat dzērnām apsolīt, ka nākšu uz ko. Tāpēc, ka tad laiks apstājas. Tāpēc, ka porī var iemīlēties. Uzlabo atmiņu ļoti. Tāpēc, ka tā ir viena liela prieka bumba. Tāpēc, ka šis nav vīru koris. Tāpēc, ka kuras citur izbļaušos. Tāpēc, ka šeit dzied Mārtiņš. Gribās. Tāpēc, ka ir samazinājušies mani medicīnas izdevumi pateicoties smieklu terapijām katru koru mēģināt. Klāt, tā es esmu. Ok, tad viss čistā. Lai padarītu krāsēnāku svigdienu. Tāpēc, ka tas ir forši. Jāris. Uz ko jālikt, tāpēc, ka te dod rītīgi forši pa velti notis labām dziesmām? Vēl tāpēc, ka mēģinājums nekād ne par vienu minūti neievelkās. Vakar ir gari, un darīt viņos nav ko. Kāpēc jaunajiem dziedātājiem būtu jānāk uz skori? Tāpēc, ka diriģents stāsta anekdotes. Tāpēc, ka šeit jūs piespiedīs smaidīt. Tāpēc, ka nu, tā ir visa dzīve. Tas ir vienkārši kaut kas, nu, kaut kas fantastisks. Man pat nav vārdu, man trūkst vārdu, lai pateiktu. Nu, tas ir visas dzīves piepildījums. Kāpēc ir jānāk uz skori? Lai uzzinātu, kas ir kameras otrā pusē. Aču. Nāc dziedāt uz dārziņu kori. Ha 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 ha!